Nu, ko labrīt, turpināsim tad iepriekšējā saruna. Iepriekšējā saruna mums bija par to, kā vīrietim, kādas sajūtas vīrietim ir dodot. Jā. Bet arī tad es pieminēju, ka būtībā gan došana, gan ņemšana ir svarīgi elementi. Jā. Kāpēc tie ir svarīgi? Nu, tam ir jābūt balansā. Jā. Ja tu visu laiku tikai dod, bet pretī neņem vai nemāki ņemt, jā, tad attiecīgi vienā brīdī tev būs emocionālais tukšums arī sasniegts. Jā. Tāpēc vajag iemācīties arī ņemt. Jā. Un arī, teiksim, kas attiecās uz meitenēm, jā, uz sievietēm. Ir tādas, kas ļoti daudz ņem. Jā, nekāda problēma. Ņemšana nav problēma. Bet atkal došana pretī, tā ir problēma. Jā. Tam ir jābūt balansā. Ja tu ņem, tad atrodi veidu, kā tikpat daudz arī dot pretī. Tā došana pretī nenozīmē, ka tev uzreiz tur nauda jādod pretī ir, jā. Tas var būt kaut vai fiziskais, emocionālais, daudz dažādu līmeņu un plānu iespējas ir, kā var dot pretī, jā. Piemērs, kaut vai, teiksim, no mūsu arī ikdienas sadzīves ar Ines, jā. Es nodrošinu naudiņas, jā, es nesu mājās lielo mamutu, es nodrošinu, lai būtu par ko dzīvot, lai būtu par ko nopirkt ēdienu, lai būtu par ko samaksāt rēķinus, ko ieliet degvielu, jā, un tā tālāk. Inese savukārt, jā, nes savu vezumu tādā veidā, ka viņi man atbalsta, jā, es regulāri saņemu atbalstu dažādos veidos, fiziskā veidā, jā, tas ir kaut vai tas pats pieskāriens, jā, vai, man ir paveicies, man ir raindrops vai masāža, vai vienkārši muguru pamasēt, jā, vai kājas, vai kaut kā tam līdzīgi, jā. Protams, arī fiziskais kontakts, jā, bet tad ir attiecīgi arī emocionālais plāns, jā, kas ir standarta elementārs jautājums. Elementārs vienkārši, bet ko bieži nepielieto. Kā tu jūties? Vai tev viss ir kārtībā? Varbūt tu gribi par to pastāstīt, varbūt tu gribi par to parunāt. Jā? Šī arī ir došana, bet tas moments ir tāds, ka mēs, vīrieši, kā jau atkal iepriekš runājam par to, mēs baigi negribam runāties par to, kas notiek mums iekšā. Jā? Un arī tas ir jāiemācās. Ir jāiemācās atvērties, dalīties, dot, ņemt, saņemt. Vēl viens tas moments ir par to ņemšanu tāds, ka, man jau neko nevajag, es jau varu iztikt, beidz, ja, tur bezmaz vai, visi ēd kaut ko garšīgu, ja, un tev nepietiek, un tu tā, zini, es jau pagājušu nedēļu ēdu, ja, es nevaru. Nevajag uzreiz kautrēties, ir jāiemācās pieņemt, ja, tas pats moments, partneris, draugs vai jebkurš tev ir izdomājis, ka viņš tev uzdāvinās kaut ko, iedos kaut ko, aizies izmaksās tev pusdienas, jā, uzdāvinās tev šokolādīt vēl kaut ko, un tad tur atbildi ir, es nevaru šito pieņemt, beidz, es nevaru, man paldies, kā nē? Viņš grib apmainīt enerģiju, kā tu viņam tagad bloķēsi to, mazākais, ko tu vari izdarīt, ir palīdzēt viņam enerģiju nomainīt, jā, un tas notiekās tieši un konkrēti caur šo elementu, ko viņš ir izvēlējies. Ja? Tad enerģijas apmaiņa notiek ne tikai fiziski, ja? Kas ir lielākā daļa izpratnē, ja? Enerģijas apmaiņa vai uzlāde, tad tikai seks. Nē, seks ir ļoti spēcīgs līdzeklis, par to atsevišķi var parunāt, ja? Bet tas nav vienīgais. Ja? Ikdienā cilvēkiem ir ļoti daudz elementu, ar ko apmainīties ar enerģiju. Nauda arī nav vienīgais. Ja? Cilvēciskās attiecības. Tas ir tas, kas ikdienā būvē mūsu enerģijas apmaiņu no rīta līdz vakaram. Ikdienas rutīna, kā kuram ir tie, kas citi iet, grib skriet no rīta, citi grib skriet vakarā. Un cilvēki ir dažādi. Katrs un katrai un katram strādā šie elementi citādi. Ja? Līdz ar to, teiksim, labi, es no rīta. Man vieglāk un foršāk ir aiziet paskriet no rīta, ja es tiešām izvēlos. Man vispār skriet nepatīk, bet pat cik ir apstākļi un darbs spiež, jā, obligāti to darīt, tad nākās arī sevi piespiest. Kas nav nemaz tik slikti, ja tu aizēji no rīta paskrien, protams, jūties labāk. Bet ar to sākās enerģijas apmaiņa. Tu vispirms apmaiņi enerģiju sevī, jā. Tālāk viss, protams, ir atkarīgs, kā tas rīts sākās, ja ir otrs cilvēks blakus, kas tev sagaida atpakaļ no tā stadiona, ja, vai atnāk līdzi kompānijas pēc.
ja, arī tas jau palīdz to dienu iesākt labāk, siltāk, pozitīvāk, tāpēc, ka tev ir kāds, kas ir bijis blakus. Skrēja vai neskrēja, nav nozīmes, ja. Man pietiek kaut vai, ka man atnāk līdz, ka es neesmu viens pats, kas tur aizgāja. Tas jau man patīk. Nu, lūk, tad elements nākamais apmaiņa enerģijas. Inese parasti man uztājas dzērienu, vai tas ir tas fito dzēriens, jā, vai vienkārši citronu ūdens, kaut kas tam līdzīgs. Es tur atnāku, noskrējies, man tur viss jau vairāk neko negribās, un viņi uztājas dzērienu. Es aizēju dušā, paņemu padzeros, un viss. Un diena jau ir izdevusies, ir iesākusies ļoti pozitīvi. Bija enerģija, bija apmaiņa, viss tā tālāk. Tālāk es izdomāju, ok, es uztaisīšu brokastis. Es paņemu uztais brokastis, es ielieku savu mīlestības elementu tajās brokastīs, un viņa, protams, ka viņi to pieņem. Ja, nu kurš tad atteiksies no brokastīm, ka tev kāds uztais ēst, kurš aizies pateiks, zini, oi nē, tu tā centies, tu tā ņēmies, bet es negribu, es nevaru. Pareizi, ka nāksies vien apēst, jā. Tas ir īpaši gan ceļš, ja tas ir kaut kas garšīgs. Nu, nākamais, protams, ir kaut kāda sīkumiņa ikdienā. Nu, es aizgāju uz veikalu, kaut ko izdarīju, jā, un tā tam līdzīgi. Tas ir atkal saruna atsevišķi, jā, ko es saucu par labo punktu sistēmu. Tas vairāk priekš džekiem ir, jā. Bet arī gan jau kā sievietēm būs interesanti paklausīties, kā mums te arī nesiet, jā. Katru dienu mājās es izdaru kaut kādus darbiņus. Nu, tur kaut vai sīkumiņu. Tur izslauku grīdu, nomazgāju traukus, noslauku traukus, aizēju uz veikalu, atnesu ēdienu, jā. Citreiz uztaisu vēl kaut ko ar bērniem padzīvojos, vienkārši randomā vakarā pēkšņi sev neraksturīgi saku, ai labi, es iziešu kur ar bērniem uz pusstundu ārā padzīvoties, jā. Un to es saucu par punktiņu sistēmu. Tie ir labie darbiņi, labie punktiņi, kas kaut kādā veidā akumulējās, jā. Un es parasti saku, nu, es pelnu labos punktus, jā. Ines saka, nu jā, un tagad pa tiem labajiem punktiem kaut kas jādod pretī. Bet tas kaut kas jādod pretī, protams, ka, jaunu vīriešu skatījumā, būsim godīgi, ja, kas visvairāk mūs interesē. Protams, visvairāk interesē fiziskais kontakts, fiziskā tuvība. Ja. Un es caur šādiem te punktiņiem redzu kā iespēju, kā, ok, tad es viņus pelnu, ja, un tā tam līdzīgi, tad varbūt tās kaut kas būs un izdosies un tā tam līdzīgi, ja. Jo interesanti, tie visi joki par to, cik tur reizes gadā ir mēģināts uzsākt kaut ko, un no sieviešu puses tiek atrast dažādi iemesli, kāpēc to nedarīt. Tas atkal tā būs kārtējā saruna, tas ir smieklīgi, interesanti, forši paskatīties, ja, bet to mēs izdarīsim kādā citā reizē. Bet atgriežoties atpakaļ pie šīs tēmas, par to dalīšanos, ja, ir jāmāk dalīties un ir jāmāk pieņemt. Pieņemšana dažādās formās, dalīšanās dažādās formās. Ne tikai fiziski, ne tikai emocionāli un ne tikai nauda. Ja. Mums ir ļoti daudz plānu, kurā mēs dalāmies un saņemam. Nekautrējamies saņemt. Tad, kad šis elements būs nostiprināts, pieņemšana un dalīšanās, tad es uzskatu, ka abiem pāriem ir vēl viens mazs elements klāt, kas palīdzēs viņiem, vispār pāriem, ja nevis abiem partneriem. Ja. Tad tas ir vēl viens elements, kas viņiem palīdz labāk saprasties. Ja nespēja pieņemt vai nespēja dot, ja, vai tikai dod un neko neņem, vai tikai ņem un neko nedod, tad ir problēma. Ja. Es pēc svarzīmes esmu svari un es šeit redzu to vizuālo salīdzinājumu tieši tādu. Svaru kausiņam. Ja, ir jābūt balansā. Viņš nevar būt uz vienu pusi un nevar būt uz otru pusi. Ja būs uz vienu vai uz otru pusi, problēma. Viens, kuram svaru kausiņš visu laiku uz leju, ja, būs šausmīgi laimīgs, jo viņš tikai ņem un pretī tur nekas nav jādod vai minimāli. Tas, kas ir otrā pusē, nedomājieties, var jau salīdzināt, kā ir, kur aug puķīti kalna augšā un kalna lejā. Tā, kas ir kalna augšā, viņa vienmēr būs sausāka, tāpēc, ka saulīte visu laiku spīd viņai virsū un žāvē ūdeni. Tā, kas ir apakšā, protams, ka viņa būs slapjā vietā, tāpēc, ka viņai viss ūdens no augšas notek, viņa tur priecīgi dzīvo un tā tam līdzīgi. Bet arī apakšā, ja būs pārāk daudz ūdens, puķīti var aiziet bojā. Augšā pārāk maz ūdens, puķīti aiziet bojā. Balanss ir pa vidu, kad ir gan mitrums tur, visi ir priecīgi, visi ir laimīgi, visi ir apmierināti. Es ceru, ka kāda no šīm domām arī jums patika. Tad
nākamajā video gan jau skatīsimies kaut ko citu.